Zem signāla nāk cauri. Jā, vispirms labvakar un sveiciens svētkos. Un par šo dziesmu gribu teikt dažas vārdus, ka šī ir sarakstīta uz tautas dziesmas teksta. Un tā ir viena no vecākajām zināmajām saglabātajām tautas dziesmām, kas mums ir Barona Dainās. Faktiski viena no sanākajām, viediskākajām, simboliskākajām tautas dziesmām, kas slēp sevī ļoti dziļu simbolisko domu. Un es domāju, tieši ar šādām vērtībām mēs varam turēties pretī jaunajam Bermontam, kas bēgļu traumas veidā liet variem vien plūst uz Latviju. Ja savā laikā latvieši cīnījās ar ieročiem pret Bermontu, kas nāca ar ieročiem rokās, šobrīd ir cita cīņa. Ieroču nav. Nevienai pusē, bet mums ir vieda. Mums ir tas, kas nav citiem. Un svešie jau to nesargās, mums pašiem tas jāsargā. Un es ceru, ka arī citi to darīs. Un kops arī latviešu tautas dziesmas tradīcija neaizmirsīs. Šajā gadījumā melodija ir aizmirsta. Barons melodijas nekrāja savā laikā. Un melodija uzrakstīja. Es pats ir savu. Sajā ir pramaļu.